Lai Dievs svētī cienījumie radioklausītāji un skatītāji, es sveicināts Juri. Sveicināts tev. Nu, pat jūs dzirdējāt šo, nu, kā mēs sakam, galviņu raidījumam, pieteikuma raidījumam. Un paldies mūsu darbiniecei Janetai, ka viņa atgādināja šodien mums brīnišķīgi jubileju šodien izrādās Juri. Mēs tā, ka klausījos to galviņu. 400 reizes ir skanējis. Šī ir 400. Reize. Pateicība Dievam. Juri, no vienas puses, es teikšu tā, pareizi ir, ko Dievs sacīja, nevajag skaitīt. Iedomājies, ja mēs nepārtraukt būtu skaitījuši, nu jau ir pār pa 100, nu pa 200, 300, 400. Es skaitu tikai sezonas raidījumus, lai nesajūtu citādi. Es neskaitu, neesmu skaitījis. Un Dievs saka, neskaiti. Neskaidri. Mēs slavējam to kungu un pateicamies Dievam, ka 400 stundas esam varējuši runāt, kas ir cilvēks. Halleluja. Paldies, Juri, tev par milzīgo darbu, bet pāri visam slava mūsu Dievam, slava mūsu kungam. Dievam. Cik brīnišķīgi viņš ir radījis cilvēku, attiecības, cilvēku attiecības vispirms ar Dievu, par ko mēs varam visvairāk runāt. Cilvēku attiecības savā starpā. Tas viss ir viņa veidojums. Tas viss ir viņa nodomā. Brīnišķīgi. Un neizsmeļam bagātie visi. Neizsmeļam. Vārdu tiešām nozīmē. Paldies, miņai radioklausītāji, jums. Es domāju, tie kur tagad sākuši klausīties. Un tagad ir arhīvā jānoklausās viss iepriekš 400 redījumu. 400 stundas. Diezgan interesanti. Un šodien ar neviltotu vārdu viltojumu pasaulē. Interesants vārdu virknējums ar neviltotu vārdu viltojumu pasaulē. Lūdzu, Juri. Jā, lai arī mūsu tēma būs turpinājumā par mūsu individuālo noslēgumu par cilvēku dzīves noslēgumu, par nāvi un par tālākumu. Bet šodien ir kā tāda ievada tēma, varētu teikt tāda. Pirms mēs par to turpinām runāt. Bija ļoti uz sirds šim jautājumam par mūsdienu laika garu nedaudz atgādināt un par to, cik nopietns ir šis laiks un cik liela atbildība tajā ir mums. Un tas saistās jau tad ar šis neviltotais viltojumu pilnajā pasaulē saistīts ar Dievu vārdu no 1. Pētera 2. Otrās nodaļas 2. Pantu, kurā ir teikts, kārojiet kā pat labam piedzimuši bērni pēc garīgā tīrā piena, ka jūs ar to augat un to pat izglābt. Tā tas skan latviešu 65. Gada tulkojumā, un es pastījos arī citus latviešu tulkojumus, un viņi apmēram līdzīgi tulko šeit kā garīgo tīro pienu. Pamatā viņi ir tā izdomājuši. Tas arī nav nepareizi, bet ja mēs precizējam šo vārdu nozīmi šajā otrajā pantā, tad mēs redzam, ka te tiek grieķu valodā lietots tāds vārds to logikon adolon. Loģisks, jeb ar logos kaut kas saistīts. Ja, tātad ne tikai tāds garīgs, ja, nu garīgs viss, kas var būt garīgs šodien, bet te ir kaut kas saistīts ar logos. Un tas ir precīzāk tulkojams tad, kā angliski to, kā bieži tulko, kā pure, unadulterated milk of the word. Tad tīrs. Neviltots, nesajaukts vārda piens. Mm-hmm.
tas ir ne vispār kaut kāds abstrakts, garīgais piens, ko varbūt no jebkuras kanceles šodien var kaut kādu garīgu. Pasaulē jau nevajag nemaz kanceli. Tur bez baznīcas tāpat ir garīgums. Jā, to garīgam var ļoti plaši interpretēt. Un bieži vien persona subjektīva, kā es jūtu. Ja es kaut ko jūtu garīgi, tad tas arī ir garīgs. Bet īstais garīgums ir saistīts ar Dievu vārdu. Un ne tikai ar Dievu vārdu, bet ar neviltotu. Ar neviltotu Dievu vārdu, tāpēc arī mūsu tēma šodien ir neviltots vārda piens, ja vārds šajā pasaulē, kurā mēs dzīvojam, un vēl nedaudz, ko mēs redzam no šī panta, kārojiet, tātad tulkots epipoteo, nozīmē ļoti ilgoties. Tas ir grieķu vārds, un kārot ir pareizi, vai ne, bet var papildināt ļoti ilgoties, nopietni vēlēties. Un tas ir saistīts lūk ar to, ka ja cilvēks ir pieņēmis pestīšanu, un ja viņš vēlās pieaugt šajā pestīšanā, šajā garīgajā dzīvē, tanī kungā, tad viņu raksturo lūk vienu tādu pazīmi. Kārošana. Ilgas, viņš nevar savādāk, kā viņš kāros brēks, ilgosies tieši tāpatās kā jaunpiedzimis bērniņš, kas ir redzējis, kā piedzimis bērniņš bijis klāt pie savas sievas dzemdībām varbūt, vai kā savādāk. Tas zin, ka tikko piedzimis bērniņš, vienkārši automātiski viņam tas ir visos instinktos ielikts iekšā. Viņš sāk brēkt, numur viens un numur divi, vai ne, viņš tiek pielikts pie mātes krūts, un viņš ēd. Un, ja daudzos citos gadījumos, varbūt ar pienu mums ir tādas asociācijas, nu, pienas tas ir kaut kas tāds, nu, nepilnīgs vēl. Nu, es saku, nu, tas tāda pieniņa tikai ēd, tas tāds bebī, ja. Ka laiks ir kaut ko cietāk ēst, cietāk barību raksturīgi pieaugušiem, bet tas ir cits motīvs atkal. Šajā gadījumā 1. Pētera 2.2 runā tikai par šo aspektu, ka normāli ir vienam jaunpiedzimušam bērnam, tā ka paties atgriezies piedzimis garīgi kristietis, kāros pēc piena, pēc Dieva vārda barības, un tam jābūt arī autentiskam. Viņš savādāk nevar, jā, tas ir tas normālais. Un arī krieviski mēs redzam šis tulkojums, kāds ir sinodālajā tulkojumā. Čistaja, slavestaja, malako. Tad tas ir skaidrs kā. Un lūk, Pēters te ir vēlējies pretstatīt divas lietas. Tas grieķu vārds adolos ir neviltots. Ar noliegumu priekšā a, tā ir alfa privatīvuma noliegums, tāpat vai nekā latviski ne. Adolos neviltots, pretstatīts viltojumam, dolios. Tas būs tas pretstat vārds. Nu, un uzsvērts šeit ir tāda ļoti, tāds liels uzsvars tiek likts uz to, ka Dieva vārds nesagrozīts Dieva vārds. Tāds vārds, kas nemaldina nevienu, skatā uz pestīšanu, skatā uz garīgo dzīvi, un skatā uz visiem jautājumiem. Tas ir nepieciešams, lai pieaugtu pestīšanā. Tieši tā te ir rakstīts pieaugt pestīšanā. Aug sete eis soterian. Soterijā var pieaugt un būt nostiprināts un būt stiprs. Viens Dieva bērns labi paēdis, veselīgi paēdis,
tā, lai viņš šajā pasaulē ir, kā mēs sakam, ar labu imunitāti. Un tikko nāk kaut kāds vīruss pretīm, tikko ir kaut kas tāds, kas ir ienaidīgs organismam, tā zinām bērniņš, labi barots, māts piens, kas satur visu veidu imunitātei nepieciešamos komponentus. Un bērniņš ir vesels un pasargāts no iespējamām slimībām, vīrusiem un tā tālāk. Nu, un kas tad ir viltošana? Ja es tā paskatījos tādu populāru definīciju par to, tīri no definīcijas viedokļa, kas ir piena viltošana tieši. Es nebiju zinājis arī viss, es domāju, ka pienam var pieliet tikai ūdeni klāt, nu, un tad tas būs atšķaidītāks piens, bet izrādās nē. Process, kurā apzināti pasliktina piena kvalitāti, pievienojot zemākas kvalitātes vielas vai atdalot kādu vērtīgu sastāvdaļu. To sauc par piena viltošanu. Un tas tiek darīts, lai palielinātu piena daudzumu un nelegāli gūtu peļņu. Ja, tāds ir tas definējums. Ja, ko var izdarīt? Var mainīt, tātad, to tad sauc angliskā adulterate milk, viltots piens, ja, kurā ir kāds nelegāls sastāvdaļas, kaut kas ir izņemts ārā, kas ir derīgs, ja, un kaut kas ir pielikts klāt, kas ir zemāks kvalitātes un Un varbūt cilvēks no tā uzreiz nenomirst, jā, viņš varbūt arī nu, nesaslimst momentāli, bet tas nav tas, kas ir oriģinālā. Jā, tāds iesākumam par pienu. Un tad runājot par apustuļu Pāvilu vārdu, 2. Korintiešu 4, 2 līdz 4, kur viņš saka, bet mēs atraisījušies no slepenām kauna lietām, nedzīvojam viltībā. Panurgija, viltībā nedzīvojam, tas nozīmē kreftines saistīts ar visādu veidu tādu meistarību. Meistarība ir pat pievilšanā, ja cilvēkiem viņi spēja tīta pirkstu, ja mēs sakam, tautas valodā kādreiz pūderēt smadzenes. Mēs sakam tīt, likt makarons uz ausīm, ja? Ir tāda izteiciena. Kad viltība un spēja apstrādāt klausītājus un iemantot sev sekotājus tādā viltīgā veidā. Tad mēs esam atraisījušies no tādām lietām, no slepenām kauna lietām un nedzīvojam viltībā, saka Pāvils. Nedz viltojam, tas pats vārds dolo, ko jau mēs izrunājām, tad dolios, dolo, neviltojam Dievu vārdu. Mēs neviltojam Dievu vārdu, bet pauzdam patiesību, nostājamies nevainojami katra cilvēka sirdsapziņai Dievu priekšā. Un tad... Ne, ar to varētu teikt, tā tad arī tā atbildība ir, kas Pāvilam ir personīgi. Viņš nevar kontrolēt cilvēkus, kā viņi to visu uzņems, kā sapratīs, bet viņš kontrolē to, lai viņš būtu bez viltus pats savā dzīvē un lai viņš arī neko nesagrozītu, nepievienot klāt, neko neatņemt no tā, kas ir Dieva tīrais vārds. Un tad mēs esam katra cilvēka sirdsapziņas priekšā. Un ja mūsu evaņģēlijs tad vēl ir aizsegts kādam, tad tas ir aizsegts tiem, kas pazūd, kuriem šīs pasaules dievs ir apstulbojis neticīgo sirdi. Praktiski šeit ir divas pozīcijas. Kā tu sākumā sacīji par bērnu. Un jebkurš dievu bērns, es domāju, kas ir piedzimis no augšienas. Pirmajā brīdī viņš meklē, viņš kāro. Tu pats esi stāstījis, kā tu esi
meklējis, ka tu visu laiku lasīji kaut kādu citu saucamo pienu un barojies no tā. Un tad tu pēkšņi saproti, pagaidi, bet te ir kur patiesība, te nav viltojums. Un tu sāc viņu ar vien vairāk un vairāk un vairāk vairāk. Tā ir viena pozīcija. Un es domāju, ka jebkurš Dieva bērns patiesi atgriezies no augšienas piedzimis, vienmēr ir piedzīvojis šo te brīdi, ka viņš meklē. Bet tad ir tā otra pozīcija, ko nu patās tu sacīji, ko dod pretī šim augstošajiem mazajiem bērniņam. Kādas ir tās mācības? Mm-hmm. Un faktiski, nu labi, neiedzināsimies šodienas medicīnā un bērnu dzimšanas brīdī, kas tiek pielikts klāt un nezin ko. Kur pats bērniņš nemaz nesaprot un nejūt to. Nemaz nezinu, jā. Neko viņš nesaprot. Un viņš jau ir jau sabojāts. Jā, es tad nebija aizdomājies līdz tam, cik trak tas var būt. Tā ir milzīga viltība. Un tas ir, tā ir viena puse ir mūsu atbildība, protams, pareizi, ko Pāvils saka. Neviltojam Dievu vārdu. Bet pauzdami patiesību, vienīgi tikai patiesību. Bet tur jau vēl nāk vēl klāt pavisam citi, kas to dara, kas vilto, kas sabojā, kas padara viņu indīgu pat. Jā. Un pareizi tu sacīni no sākuma, no katras kancels sludina, faktiski jau saindētu pienu. Jā, tas ir tik traģiski, ka es pat nevaru iedomāt, kā tas ir, kad bērns jau saņem pašā savā nu, šūpulī, jā, jau kaut ko jūs saindēt. Un tad ir tā atbildība, nu, ja viņš izdzīvo, tad viņam ir jāiekāro tas. Nezinu, kā tev, brāl, bet es šobrīd katru dienu vairāk un vairāk redzu, ka tīra piena paliek arvien mazāk. Saindēts paliek ar vienu vairāk. Jā, tā jau ir, un tā ir tā šodienas tās tēmas būtība, ko es arī gribēju pateikt, jā, ka tas ir nu, deficīts, tas ir ārkārtīgi svarīgi, jā, kaut arī visa pasaule būtu vienā vienīgā piejaukumā, un visveidi ilūzijas, tad tomēr mums ir patiesības vārds, pie kā ir jāturās. Amen. Un mēs to darīsim, tāpēc mēs varam apliecināt kopā ar Pāvilu. Es domāju, tas der visiem, tas der mums, ko mēs varam apgalvot, ko mēs varam deklarēt un teikt, mēs esam atraisījušies no slepenām kauna lietā, mēs nedzīvojam viltībā, mums nav neviens nolūks kādu apstrādāt, kādu iegūt, un mēs arī neviltojam Dievu vārdu. Un tas viss, kas mēs esam, mēs to stādam priekšā katra cilvēka sirdsapziņai, lai Dievs svētī un palīdz. Mēs dzīvojam tātad pasaulē, kas ir ārkārtīgi piepildīta ar viltojumiem. Jā, un mēs jau nespēsim nemaz to nemaz izsekot visu un nemaz to aprakstīt ar vārdiem, bet kaut kādu aspektu mēs varam šodien pateikt, lai tas kalpo kā fona faktors, uz kuru mēs varam tad runāt par patiesību. Tātad tas ir tāds gars laikmeta, gars, kas ir šodien pasaulē, jā, tas ir viltojuma gars. Un it sevišķi pēdējos mēnešos, pat varbūt pēdējā gada laikā kaut kas jau ir tik tālu aizgājis, tik ārkārtīgi tālu attīstījies. Un strauji. Tik strauji, ka pat nevar, pat paši tie cilvēki, kas ir tajā virtuvā. Viņi ir nobijušies. Viņi ir nobijušies. Un viņi saka, ko mēs tagad darīsim, ja? Jo deepfakes saucamais, vai ne? Viņš ir sabiedējis pat pašs mākslīgā intelekta radītājs un daudz, kas ir tagad strādā šīm programmām. Un ko tas nozīmē? Iespējams šodien ir noticēt visam. Jā, ir iespējams. Es nesaku obligāti ir jānotic, bet ir iespējams noticēt
daudz kam tādam, kas nekad nav noticies. Un nenoticēt tam, kas ir noticies. Ja, tas ir ārkārtīgi savīts, sagrozīts šodien šī pasaule, kurā mēs dzīvojam. Iespējams ir iedzīvoties jebkurā alternatīvās realitātes pasaulē, ko var uzburt tavā priekšā, ko var gan ar bildēm, gan ar ziņām, gan arī ar balsīm, teiksim, audio, video, visu veidu. Robežas starp īstenību un viltojumu zūd aizvien vairāk. Šo robežu jau ir grūti uztaustīt. Un te ir tā doma, ka tā ir jauna reliģija, kurā cilvēki tiek vadīti ar ilūziju palīdzību. Tāpēc, piemēram, šis karš, kas ir Ukrainā, daudz to uzskata par kaut kādu neiedzību. Ja, tagad šajā laikā vēl ar konvencionālo karu būtu jāstrādā un jāpanāk kaut kāds savs vēlamais rezultāts, ja, ka tas ir absurds, ka šodienas līmenis ir tas jaunās reliģijas līmenis, kurā cilvēks var vadīt savādāk, var panākt rezultātu pavisam ar citiem līdzekļiem. Ja. Man ierosināja šim jautājumam kādu pārraidi, kur es noskatījos Vācu televīzijas CDF kanālā. Un tas ir Markus Lanz, kas ir vadītājs šim tieši kanālam, un viņš bija pieaicinājis tādus pazīstamus IT ekspertus, tad tehnoloģija eksperts, augstu tehnoloģija eksperts, un viņi diskutēja, runāja kādu labu laiku par mākslīgo intelektu, un kā tas notiks, varbūt prognozēja arī un rādīja dažādas piemēras. Un tāpēc es, lai arī tā nav mūsu tēma, un tas galīgi nav tas jautājums, ko mēs tā gribētu īpaši tagad iedziļinoši apskatīt, ja, lai kāds nepārprot. Un arī politiski jautājumi galīgi nav šeit mums centrā, bet kā tādu, var teikt, ilustrāciju. Kā ilustrācija tam, kas notiek pasaulē, pirmkārt, mēs runāsim par sekulāro pasauli, un tad arī pāriesim uz garīgo pasauli, kas notiek. Un lūk, ir tādi piemēri, ko viņi arī skatīja un rādīja arī, ko visu spēja attēlot mākslīgais intelekts. Un te tādi pāris piemēri tikai. Ir tādas mākslīgā intelekta programmas kā Midjourney, es nezinu, kā to izrunā, DALL-E, Deep AI, vai ne. Tas ir ļoti realistiskas fotogrāfijas, kas pārpludina visu sociālo sociālo tīklu, mediju pasauli, ja, pārpludina ar visādām viltus ziņām, tad paceļās jautājums, kā to izšķirt, un paceļās jautājums par to, kur ir kompetenti eksperti, kas palīdzēs, vai varbūt kāda aplikācija radīt, kas uzreiz varētu jebkuru fotogrāfiju pārbaudīt uz tā saukto deepfake. Ja. Un ja tas tagad ir šajā stadijā jau tā, tad tie vācu eksperti jautāja aizvien šo jautājumu, kas būs pēc 5 gadiem vēl. Ja? Es domāju, ka pēc 5 gadiem tas ir ļoti ilgs laiks, jo tas progress iet ļoti, ļoti ātri uz priekšu. Tas ir, te man ir no Deutsche Welle kanāla. Ar vienu bildi paņemt ir kā it kā šķietami, ja Puķins, Krievijas prezidents, tiek arestēts, un tas tā tiek diezgan realistiski attēlots šajā gadījumā. Un te ir kādas citas bildes, kuras esmu paņēmis no laikrakstiem. Viens ir vācu laikraksts Bild, un otrs ir austriešu laikraksts Heute.
Un ar tādu virsrakstu šīs bildes, šīs fotogrāfijas par Donaldu Trumpu ir šokējušas visu pasauli. Ja? Iedomājies tāds triecienu uzraksts. Un tad seko šķietami it kā reāla konfrontācija kaut kur Ņujorkā varbūt vai kādā citā vietā, kur ir bijušais prezidents Donalds Trumps. Nonāk konfliktā ar policiju. Un tad ir vesela virkne, es saku, ar uzņēmumiem, jā, ar šķietamiem faktiem, kur nekad nav notikuši. Un varētu teikt, ka ja šīs tehnoloģijas, kas šodien pastāv, ir bērnu autiņos. Un dabiski, kad šajos uzņēmumos, kas te mums ir uz ekrāna, kurā redzams, ka Donalds Trumps it kā ieiet konfliktā ar policiju, un tad sākās tāda kaušanās un pakaļdzīšanās arī, kur Donalds Trumps bēg un viņi ķer rokā, ka tas ir tiešām bērnu autiņos un nu, var jau, nu, nopietnas cilvēks var jau saprast, ka tas nav it kā pa īstam. Bet, ja tas ir tagad jau tā, tad cik daudz vairāk, jā, var tas fakes un deepfakes, tātad dziļā, kā tu katot, var pārtulkot deepfakes, dziļā pievilšana, jā, vai dziļais viltojums, vai ne? Kā tas varētu vēl lietas pat, nu, mainīt laikam ejot. Jā. Tad ļoti realistiski uzņēmumi, un viņi pārpludinājuši ir kanālus. Un izrādās vēl, kad šos te it kā ļoti realistiskos uzņēmumus ar Trumpu ir veidojuši tādi, nu, pavisam ne speciālisti, ir joku pēc to darījuši kādi. Tas ir savam priekam vienkārši, galīgi nespeciālisti ir ar Midjourney programmu un ar kādām vēl citām. Tātad fakti, kas nekad nav notikuši, var tikt rādīt, ka it kā esoši, jā, te ir satriektā Trumpa sieva, kur ir policijas aplenkumā, tad jau ir Trumps cietumā un tādas ainas, jā. Kā tā noslēguma šeit te parādē, deepfake parādē, es te gribētu vēl vienu piemēru pievest, kas nav tikai saistīts ar bildi, ar uzņēmumu, bet kas ir saistīts ar balsi. Ar balsi. Tātad šeit dotie vācu speciālisti šajā raidījumā, ko es pieminēju CDF kanālā, Markus Lanz kanālā, viņi parādīja šo piemēru, tas man interesē, kurā ir redzams video uzņēmums, ja, kurā uzstājās Ukrainas prezidents Vladimirs Zelenskis savā pierastajā tonī, kādu mēs viņu pazīstam no ziņām, no panorāmām, un kā viņš arī runā, tieši tā viņš arī runā savā ierastajā balsu tonī un arī manierē. Un šoreiz tikai viņš runā šokējošas lietas. Tie vācieši šāk rādīja to kā piemēru, ka piemērs, kas nu, neko nenozīmētu cilvēkiem, kas Baltijā dzīvo un varbūt, protams, Ukrainā, jo viņi pazīst pārāk labi un viņi nekad tādām lietām nenoticēs, bet ir citas vietas, kas varētu uzrunāt cilvēkus tādā veidā. Tad, ko viņš saka? Viņš paziņo šokējošu jaunumu, ka viņš atkāpjas no amata, pavisam nopietni, pavisam skaidrā runā viņš to saka. Un viņš aicina nolikt ieročus, tātad aicinājums uz kapitulāciju. Jā, nu, tātad sasumējot kopā šīs lietas, tas galīgi nav garīgs jautājums, tas ir šīs pasaules jautājums, un tomēr
cik tālu jau var aiziet, jā, cik tālu. Jā, es tev bišķiņ pārdraukšu. No, es viņu redzu arī kā garīgu problēmu. Okay. Zini, kurā posmā es redzu kā garīgu problēmu? Sātans šo te izmantos pret kristiešiem. Parādīs viltots Kristu, viltots mācekļus, viltots situācijas par Dieva kalpiem, lai diskreditētu, lai paņemtu projām, lai pat varbūt arestētu. Jā. Un nebūs neviens, kas spētu iestāties. Un zini, tas trakums ir. Ka, tas ir labi, ka tu šodien runā par šīm te lietām. Mums Dieva bērniem ir jābūt nomodā par to, jo Dieva bērni ir kļuvuši iemiguši un naivi. Naivi tic vienalga. Tic jebkādai ziņai. Jā. Mēs jau to pieredzējām divus gadus, faktiski trīs gadus. Naivi ticēja jebkam. Parādi, tikai parādi, pastāsti. Un nesako līdzi, no kurienes tā bilde nākus, kāpēc viņi vispār ir notikusi. Naivi ticēja un naivi aizgāja līdzi. Un tu saproti, šodien ir ļoti liela bīstamība. Ja naivi aizgāja līdzi un atļāva pat sevi sabojāt. Jā. Personu, sevi. Saviltot ar viltojumiem. Tad, kur te nu vēl vairāk šeit, ka pēkšņi pastāstīs par draudzes ganu, jeb par draudzes lajiem, jeb par brāļiem un māsām. Ticamā veidā balsī viss izskatīsies tā kā reāli. Tieši tā. Un ja mēs neatšķiram, ja mēs nespēsim faktiski garīgi saprast to, jo fiziski, es tev teikšu, daudzas fotogrāfijas, es pats esmu fotogrāfs, un es ļoti labi zinu, ko nozīmē fotomontāža. Es personīgi jau sen jau varu samontēt jau daudz ko kopā. Tieši tā. Es esmu jau to darījis priekpēc ar saviem brāļiem draudzībā parādot, kur katrs sēž un kur katrs atrodas. Bet ne tas, ja es nespēju atšķirt, tad kur nu vēl vairāk sātans viltos tā, ka arī profesionāli nespēs atšķirt pasaulē. Jā, tas ir tas punkts. Un tad mēs nonākam pie kā? Pie kā, lai mēs glābjamies? Kur, lai mēs atrodam patiesību? Vienīgi tikai Dievs runātu, pasaktu, vai tā ir patiesība, vai tas tā nav patiesība. Un tikai saņemot no viņa atbildi, no tiecoties pie šī neviltotā piena, tiecoties pie šī neviltotās barības, tad mēs spēsim pastāvēt. Savādāk, mums saliks apkārt te bildes, video, visu, ko vien vēlās. Un pastāstīs vēl par draudzi, un pastāstīs vēl par visu, ko pārādīs. Pastāstīs, parādīs, un tik ticami, ka paldies, ka tu šo te iestarpināji, jo es, tā bija arī man doma, kāpēc es dotos materiālus te saliku uz slaidiem. Piedod, es tev aizskatu priekšā, es nezināju nemaz, ko tu... Paldies, bet tieši tas bija tiesa labs ievads, jā. Jo tur tas arī vērt. Tur tas arī vērt. Es tikai teiktu pat tā, kad... Tu teici, vajag zināt balsi, un es pat neusticos sev tik ļoti. Es uzticos tikai rakstītajam Dievu vārdam. Jo ja uz kādu ļoti iedarbojās, viņš var arī dzirdēt kaut ko un kaut ko sajust un tam līdzīgi un tā joprojām. Es gribu teikt tā, ka absolūtā mērauklu laikmetā, kurā mēs dzīvojam, tīrais neviltotais vārds, pirmkārt rakstīts. Un tā kā mēs zinām rakstīto vārdu, mēs jau varam norientēties, un mēs varam uzdot jau skaidrs jautājums, vai man vispār kaut kas tāds ir jāskatās, jā, vai tādā veidā es drīkstu noticēt kaut kam un spriest par kaut ko. Jā. Un tad būs...
vēl dziļāk un vēl lielāka skaidrība par lietām. Bet tas ir tieši tas, kas arī ieved mūs arī nākamajā, tātad pārējot uz viltošanas deepfake, viltošanu, dziļo viltošanu garīgajā pasaulē. Ja, pārējot uz šo punktu, mēs varam teikt, jau tagad, bet laikam ejot vēl vairāk, viltojums būs maksimāls. Maksimāls. Kādu vienu mēs varam iedomāties? Un, ja... Es pat pieliktu vārdu klāt, neiedomājami maksimāls. Jā, nepārvarami. Es arī vēl gribu pielikt. Pārtāri nepārvarami. Tāpēc, ka daudz netiks tam garām. Tas ir filtrs, kuram netiks cauri neviens. Un to mēs balstam uz rakstu vietu, kas ir 2. Tesaloniķiešu 2:7-8. Šis laiks pienāks pēc tam, kad kavētājs, ko sauc par katehons, viņš ir grieķu valodā katehons, tas, kurš aizkavē, tas ir svētais gars kopā ar dzīvo Dievu draudz virs zemes, tas aizkavē, lai arī netaisnības noslēpumainais spēks jau ir darbībā. Šodien tas ir jau pilnā darbība, un tas, ka nevar vienkārši pat paļauties uz sevi un savu pieredzi vien, ar to vēl ir pat par maz, jo tas ir tulkojumā, redziet, ir mistērija un tās anomijas, tas ir bezlikumības mistērija, noslēpums. Tātad ir tāds noslēpums tajā mistērijon, kad to nevarēs cilvēku savā normālajā dabiskajā kapacitātē nekādīgi atkost. Viņam nebūs spējas to atkost, ja nevienīgi, Dieva žēlastība, Dieva patiesība, ja viņi nav uzvarēti no Dieva patiesības, ja viņi nav kapitulējuši Dieva patiesībai pilnā mērā, viņi nav piepildīti ar Dieva patiesību, tad viņi nekādīgi šo mistēriju, tās bezbauslības, ja bezlikumības, tas ir tāda mistērija dziļa, kuru nevarēs nekādīgi atkost. Un tā ir rakstīts, jo netaisnības misteriozais spēks, es tā papalaboju, jau ir darbā, tikai tam, kas to kavē, tas katehons, tam ir pa priekšu jāpazūd. Un tikai tad atkal tas netaisnais, tas ar noteikto artikulu tas ir. Tas ir grieķu valodā ļoti svarīgi. Mums ir tāds švakstas tulkojums. Tāds. Nav nepareizi, bet ir tāds pavājis izteiksums. Tas bezlikumīgais, tas ir tai persona, kas te ir attēlot. Tas bezlikumīgais parādīsies atklāti. Tas, kas viņu ievada, tas, kas viņu jau tagad jau netieši reklamē, tas jau ir darbībā. Bet viņam neļauj parādīties, manifestēties. Mūsu klātbūtne. Mūsu klātbūtne neļauj vēl. Un tas ir laiks, kas būs. Mēs nezinām precīzi pateikt, kā tas būs, tāpēc, ka neviens nevar pateikt, kad būs aizraušana. Jā. Bet tas, ka tas būs, un ja tagad kāds nav iemīlējis tīro vārdisko pienu, ja, tad viņam nav iespējas šim te tikt pāri. Ja. Tas ir pilnīgi skaidri uzrakstīts. Tad šeit ir kāda vienīgā iespēja ir visu melu vietā iemantot patiesību. Un tad nevienkārši savās sajūtās, pieredzē, izmaņās, spējās, bet palieciet manos vārdos, un tad jūs patiesi būsiet mani mācekļi, un jūs atzīsiet patiesību, patiesību darīs jūs brīvi. Nekas nevar atbrīvot no šīs melu viltu pasaules, kā vien patiesība.
Un patiesība, kur ir meklējama, palikt viņa vārdos. Tā kunga vārdos, palikt pastāvīgi, palikt viņa vārdos, būt viņa vārdos. Pirmā psalma, arī teksts, tas ir, kas dienām un naktīm, viņš atrod baudu tajā, ja? Viņš kāro, dienām un naktīm, palikt šajā Dieva patiesībā. Tur viņš, var teikt, peldās, tur viņš dzīvo, tur viņš ēd, tur viņš dzer. Un tad, ja, un tad viņam ir tik daudz imunitātes, tik daudz, ka viņš... Kas tas ir, ko tu man te rādi? Ja? Tu gribi pateikt, ka Trumps ir arestēts vai Puķīts arestēts. Nu jā, nu, tas ir tāds bērnu līmenis. Nevar pievilt cilvēku. Ja? Sveitītos patiesībā, tev vārdi ir patiesība. Tas ir priekšnoteikums. Jāņa 17, 17 un Jāņa 8. Tad palikt vārdā un pieķerties šim avotam, tā ir vienīgā iespēja. Un tagad šis te galvenais teksts, ar ko es gribētu šo tēmu noslēgt, tas ir, ka mīlestībā jūs patiesība ir jāvairojās. Un tas ir rakstīts tepat 2. Tesaloniķiešu 2:9, kur teikts, kad ļaunuma cilvēka klātbūtne ir sātana darbošanās pilnā spēkā ar melu zīmēm un viltus brīnumiem. Ja, tas, ko tu nu, patās arī pats teici, arī nelietīgi maldinot tos, kam paredzēt bojāji. Jo viņi nepieņēma patiesības mīlestību, kas būtu varējis viņus izglābt. Tādēļ Dievs arī liek uz viņiem iedarboties meliem, lai tie noticētu meliem, lai tiesātu tikt visi tie, kas nelietību atzīst par labu un netic patiesībai. Tā. Šeit ir viena būtiska tāda detaļa, kas ir 65. Gada tulkojumā vispār nu, izšķīdināta pilnīgi, ka ja viņi nepieņēma patieso mīlestību, kas būtu varējis viņu izglābt, bet te ir tekstā, oriģināla tekstā ir lietots tāds gramatisks tāds paņēmiens kā objektīvais genitīvs, tātad genitīva konstrukcija, patiesības mīlestība, bet tas ir objektīvais genitīvs, ko var tulkot tikai šādi. Mīlestība uz patiesību. Cik svarīga ir gramatika ar kādreiz? Ja? Gramatika ir kā sausa lieta, vai ne? Bet viņa tik ļoti vajadzīga, lai tu... Ko tas nozīmē? No tas to arī nozīmē, kad cilvēki nebija kultivējuši mīlestību uz patiesību. Viņi relativēja patiesību. Jo tagad šajā laikā, kad tas bija iespējams, uzņemt, iedziļināties, ja, bet viņi to nedarīja. Viņi, kad saka, pa labi, pa kreisi, ja, viss ir iespējams, viss ir relatīvs, neņēma laiku, neuzkrāja. Nepiepildījās, ja? Eļas rezervu, neuzkrāja, nepaņēma līdz. Un tad, kad tas visvairāk būs vajadzīgs, lūk, tad tā viņiem nebūs, ja, jo šis tikums ir arī jāiestrādā, tas ir tas mūsu darbs, mūsu pienākums, iestrādāt šo svēto tikumu, mīlēt patiesību, mīlēt. Tas ne tikai morāli ētiskā nozīmē ir, kad mēs nodalāmies no katra viltus, kas ir mūsu dzīvē, vai ko mēs, lai neņem dalību kaut kādā viltus lietā, bet arī tā ir tad skatā uz vārdu patiesību. Mēs mīlam. Jā. Un te vēl viens moments, ka tas ir sacīts tā kā pagātnes formā. Viņi nepieņēma. Jā. Šodien ir laiks pieņemt. Jā. Rīt jau varbūt ir par vēlu. Un tad skanēs šis vārds. Nepieņēma pagātnē, vakar tu nepieņēma mīlestību uz patiesību. Ja tu neatzini, ja tu negribēji mīlēt patiesību, tu sekoji līdz visam kam. Mainstreamam visam, un, jā. Un tad, redz, te ir kam paredzēta bojāeja.
Skaidrs, ja tu, ja tu šodien nepieņems mīlestību uz patiesību, ja tu nealgs pēc šī garīgā piena, ne tīrā vārda piena, pareizāk sakot, jā. Tad tev ir paredzēts bojai. Un tā tas nav tā, ka Dievs tagad nu, noliec vienu kategoriju bojai, absolūti. Es to saku, lai klausītāji nepārprot. Jā, tā atbildība ir, un tas nav kaut kas mehānisks, tas ir, tā ir mūsu atbildība reāli. Ne? Tāpēc arī visi šie piemēri, kas bija kā tādi abstrakti par politiku, ne? Tur visādi uzņēmumi, visādi feiki, bet tas ved šajā virzienā, jo tad tas deepfakes ir ne tikai ir tehnoloģisks ar metodēm, ko panāk mākslīgais intelekts, bet tas ir vēl arī garīgs ar maldus garu, kur ir iesaistīts maldus gars. Tas ir tāds ļoti, ļoti spēcīgs kaut kas, un tāpēc tam jāstāv ir jau tagad pretim. Nu, mūsu atbildība šajos viltojumu laikos ir arī tas, kas skar mūsu darbu. Katru personīgo arī kalpošanu un kopējo kalpošanu, radio kalpošanu, es teiktu, arī ir apostoļu Pāvila vārdiem runājot. Tīrais garīgais piens, ja tīrais vārdiskais piens visā apjomā. Tātad viņš to sāka apostoļu darbos 20, 26 līdz 27. Viss Dieva padoms ir tas, ko viņš Efesā mācīja dienām un naktīm, jā, cikreiz 400 reizes vai 800 reizes vienalga. Bet tas ir tas, ar ko viņš ar asarām acīs, nenogurstoši mācīja šos Efesas ticīgos, un pat piemetināja, ka pat neraugoties uz to, es zinu, ka pēc manas aiziešanas nāks plēsīgi vilki, un katrs raustīs ganāmpulku uz savu pusi. Un celsies pat no jūsu vidus, kas runās aģgārnības. Tā kā iedomājies pat pie visu šīs te piepūles, kāda Pāvils investēja, visa Dieva padoma, mācīšanā, sludināšanā, publiski un pa mājām, kā viņš saka. Jā. Pat arī tas vēl nebija pietiekoši. Nevar pārmest viņam, ka viņš to nebūtu pietiekoši darījis. Bet redz, ka tāda ir cilvēka daba, ka vienalga pievils tos, kur ir draudzes locekļi un kuri celsies un runās aģgārnības. Tādēļ es jums šodien liecinu, ka es esmu tīrs no visu asinīm, jo es neesmu vairījies pavēstīt jums Dieva nodomu. Nu, redz, kā ir, izlaiž. Ne? Tāpēc es pielieku oriģinālu tekstu apakšā. Pāzenda ir nozīmē visu Dieva padomu. Visu Dieva gudrības padomu. Tas ir tas komplekts. Viss Dieva atklātās patiesības komplekts, kas ir mums dots, lai mēs to apgūtu un lai to mācītu citiem. Un viņam kā kalpotājam bija šī atbildība, un kad viņš to ir izdarījis, viņš saka, viņš ir brīvs no asinīm. Ko tas nozīmē? Tad iesbojā cilvēki. Tāpēc, ka viņi neklausīs tam, kas ir mācīts. Bet tad tava atbildība tajā vairs nav. Jo tu esi ar asarām, tu esi gan ar prieku, gan ar bardzību. Ja, visos veidos. Ne? Esi brīdinājis, aicinājis, runājis, sauc, ne? Lūdzies pat. Ne? Draudējis. Visu paņēmi. Ne? Un tad tu esi brīvs no to cilvēku pazušanas. Tas ir no Ecehīles, starp citu. Jā. Tad es tev esi ielicis par sargu. Ja tu runāš šos vārdus, viņi klausīs, tad tu būsi gan iemantojis viņus, gan arī brīvs no atbildības. Un tad arī
kas būs, ja to nebūs darījis. Tātad šim pārskatam mēs varētu konkrēti runāt. Ne? Mūsu raidījums ir arī nav par visu iespējamo, bet mūsu raidījums ir, kas ir cilvēks. Tas, no visām pusēm dažādā veidā mēs runājam par patiesību par cilvēku, kāda ir bibliskā patiesība par cilvēku, viņa radīto dābu. Mēs esam šajā laikā drīkstējuši Dieva žēlistībā izklāstīt un rādīt un demonstrēt un arī apoloģētiski apspēlēt, ja kādas ir citas mācības un kas pieviļ cilvēkus, ja kāds ir cilvēku uzdevums. Esam ļoti daudz laika veltījuši arī krišanai, kā cilvēks ir kritis, kāds ir grēks, cik viņš ir nopietns vai nenopietns. Mums ir vesela sezona bija veltīt hamartioloģijai, tas nozīmē mācībai par grēku, par grēka dziļumu. Un no turienes mēs varējām atspērties, lai runātu, cik varen ir pestīšana, jā, kāda ir žēlastība, lai Kristu Jēzu glāb tik pazuduši cilvēku, kāds viņš ir grēka varā bijis. Un kāda ir cilvēka pestīšanas saņemšana, kādā veidā viņš saņem personīgi šo pestīšanu. Nu, un mēs esam par nākotnes cerību runājuši, par ārējo tādu, kas sagaida visus cilvēkus. Esam runājuši gana daudz jau, no Daniela grāmatām, par tūkstošgadu mieru valstību esam runājuši un tā. Un tagad mums ir dotajā posmā mums ir patiesība par individuālā cilvēka galu, ko sauc par individuālo eskatoloģiju. Eskatos ir pēdējais, ja, viss tas, kas saistās ar pēdējo. Skaista dzīve bija un izbīlām, un tad ir tomēr kaut kas pēdējais. Ja tas neturpinās mūžīgi, šeit ir zemes, tai ir kaut kas pēdējais. Ne? Un par to tad ir runa mums dotajā priekšmetā. Un par šo jautājumu Sātans arī ir jau ļoti spēcīgi pastrādājis. Faktiski šo te pēdējo varbūt 10 gadu laikā. Par ideju, ka cilvēks vairs nemirs. Viņš būs mūžīgs, jo Dievs lūk radīja cilvēku mirstību. Bet mēs tagad, saslēdzot to kopā ar mākslīgo intelektu, un plus vēl visas 3D printeri iespējas printēt austiņas, atstiņas un kājiņas un visu ko pārējo salikt kopā, o cilvēku mēs jau darīsim nemirstīgi. Jā, pats lētākais variants bija, ko mēs toreiz izrunājam par krionika, iesaldēt, un tad atsaldēt kaut kad labos laikos. Jā. Bet bija kādreiz filmu iesaldētājs. Jā, fantastikas sērija, bet ir vēl citi varianti, kas izklausās jau tāds sarežģītāk par to, kā saslēgt cilvēku ar virtuālo pasauli, kā uzlādēt, jeb lejuplādēt vai augšuplādēt, vienalga spadzenes. Kā izņemt to novecošanos gēnu, kas sāk darboties jauno bērnu piedzimšanas brīži? Jā, kā ģenētiski modificēt, kā var teikt, editēt genomu cilvēkam. Tā, mums bija pavisam to runa. Un jā, lai Dievs svētī, kad mēs redzam, ka visi šie ceļi, kas apiet Dievu atklāsmes vārdu, visi viņi būs piedzīvos smagu fiasko. Bet te ir bīstamība kāda, lai Dieva bērns tam nesāks ticēt. Ka glābjošā vienalga, vai dūriens, vai operācija, vai vēl kaut kas, pat tāda viegla zīme uzlikt uz
galvas, jeb uz pieres, jeb uz labās rokas. Ka tā tad nesīs šo te, jo tas viss tiks pasniegts tikai cilvēka labad. Jā, un es tāpat domāju sevi, ja es tās dabiski sevi tagad abstrahēties no, nu, no ticīguma, ja es tās skatos. Jā, ja man būtu ļoti nopietna problēma, nu, ļoti kaut kāds vēzis vai kas, tad kāds piedāvā zina, tas jau ļoti labi ir. Jā. Nano roboti tiks tevi ievadīt, un viņi gādās, viņi tur visu izdarīs, viņi tur nokārtos to jautājumu. Jā, vai atteikties no tādas iespējas, nu taču paildzinās, un tur un tu sāc par to domāt, racionalizēt, un tu var nonākt līdz slēdzēm, jā, tu jau nekā slikta nav, tas jau tik mums pa labu. Jo mēs redzam, kā šobrīd vārdu tiešā nozīmē notiek cilvēku programmēšana. Vārdu tiešā nozīmē programmē cilvēks visdažādākajos līmeņos. Nepārprotiet man, es nedomāju, ka šobrīd jau ir kādam kādi čipi un kaut kas tam līdz. Ne tas. Bet mēs tiekam sagatavoti tai vēstī, kas būs pievilšanas vēsti totāli. Bet šobrīd vienkārši tiek cilvēks sagatavots visā pasaulē. Jā. Radot visdažādākās problēmas visapkārt, radot iespaidu tādu, ka nu, tālāk nav iespējams dzīvot bez tā, ko tūlīt piedāvās, lai cilvēks tiktu piemānīts un viņš paņemtu. Viņam pašam tas būs patīkami, vai ne? Ka tas nav tā uzspiesis kaut kā no mums. Vai tad ievai bija nepatīkami, vai bija rūksta savu? Uzlūko un redzēja, ka tas ir labs ēšanai. Pareizi. Un baudīgs izskatās. Pareizi. Un paskaties, tur daudz nevajadzēja sātanam strādāt, lai sagatavotu. Jā. Tur staigāja pa dārzu, vai tev kaut kas trūka. Šodien tas pats, vai tev kaut kas trūkst, netrūkst. Cilvēki dzīvo, runājot par Dievu bērniem, vai mums kaut kas trūks, mums pietrūks Dievu vārds, mums pietrūks tīrais Dievu vārds, mums ir papilnam. Bet kāpēc mēs sūkalus gribam labāk pieprasam sūkalus? Tas ir arī savā veidā piena produkts. Jā. Un mēs augstam pēc tam sūkalam. Un priecājamies. Un tāpēc tam brīnīsimies par to, ka pagaid, mums jau vairs pat negaršo tas īstais, patiesais piens. Mm-hmm. Un tas notiek visās sfērās, gan pārtikas sfērās, gan intelektuālajā jomā, gan... Tev pieradina pie kaut kā. Pie visa. Mm-hmm. Pie visa tiek pieradinās pie sūkalām. Jā, lai Dievs palīdz šajos jautājumos, un mums stāv vēl priekšā tālāk, cik Dievs ļaus mums runāt vēl. Mēs runāsim par tādu svarīgu jautājumu, vēl nāvas tēma. No nāvas brīža līdz augšām celšanās laikam. Jā. Kas notiek ar cilvēku? Un tur arī tad ārkārtīgi viltības, kas ir izlaists pasaulē, garīgas viltības. Un ja Dievs ļaus, runāsim par tam nākošo reizi. Paldies, brāli, lai Dievs bagātīgi svētī, 400. raidījums, lai Dievs jūs visus bagātīgi svētī un mīļie radioklausītāji. Ja mēs vēl nebūsim paņemti no tā kunga, tad, ja tā kunga griba būs, mēs tiksimies pēc nedēļas. Visu labu!